Es negribu šorīt klīst kā kaut baigās štūkus tur pa offshoriem tāliem, ne. Es gribu paprist kā budžeta ēnu pa dzimtajiem māliem. Gribu celties, iedzert kefīru, kas vēl nav baudīts. Un gribu, lai man nekavē partners audīts. Kā sabiedriskie līdzekļi neliederīgi izšķērdēt, ka statistikas dati nepārliecinoši lēts, noniecināts kā tauts kalti piemaksa. Nepietiekams, ka bankai pirmā iemaksa. Oi, cik spārīgi no šeienas aizbraukts, mukts, drastiski klupas iekšzemes koprodukts. Palikuši no nācijas vairs tikai driskas. Sāp abas ciskas, kā militāra rūpnieciskas. Es gribu būt kā primāra aprūpa valstī. Gribu ikvienu radību celt un balstīt. Gribu, lai es esmu kā pareizais signāls raidīts, kā neapliekamais minimums allaž gaidīt. Vispār es gribu sniegties uz neaizspriedzamo tāli. Gribu būt vēlams kā kompensējumā zāles. Gribu būt kā lauks koliņi, kur prioritāra latene, kur cīņo fīzen, fūten un maten. Un es gribu, lai arī es esmu tas, kam tika. Es gribu būt trešā bērna politika. Es negribu šai zemē justies kā mērglis. Nē, es te gribu būt prioritārs kā bēglis. Kaut kas te būs. Tas te būs. Skatās. Es negribu šorīt klīst kā baigās štukas pa offshoriem tāliem. Gribu pabrist kā budžeta ēna pa dzimtajiem māliem. Es gribu celties un iedzert kefīru, kas vēl nav baudīts. Gribu, lai man nekavē partners audits. Kā sabiedriskie līdzekļi neliederīgi izšķērdēts. Kā statistika...